Jau sesto reizi televīzija Daudkom, avīzi Sīčās, informācijas un ziņu portāls Grani.lv, klubs Tamideja, kafēnīca Vēsma, ar Daugavpils pilsētas un novada pašvaldības, kā arī ar pilsētas un novada dzimtsarakstu nodaļas atbalstu, tiek rīkots konkurss Gada kāzas. Šogad projektā iesaistījās 54 pāri no visas Latvijas. 1. Martā uzsākās balsošana, kas beidzās 1. Maija naktī. Divus mēnešus ikvienam bija iespēja nobalsot par savu mīļāko pāri, nosūtot izziņu, tostarp arī no ārzemēm, kā arī balsot, izmantojot sociālos tīklus vai nobalsojot kafēnīcā Vēsma. 2. Maijā Vēsmā notika pēdējā trešā balsu skaitīšana, kad kļuva zināmi konkursa Gada kāzas finālistu pāra vārdi, kuri tika noteikti sumējot balsis. Neapstrīdami līderi pirmajā kārtā ir Agnese un Jevgēnijs Bogdanoviči. Šim pārim tika dotas vairāk nekā 16 tūkstošu balsu. Ar pilnu finālistu sarakstu var iepazīties portālā Grani.lv. Tagad 15 uzvarētāji ir vienādā nulles stāvoklī. Viņu likteni liems žūrija piekdien 6. Maijā. Jūs varēsiet redzēt žūrijas sēdi tiešraidē portālā Grani.lv. Sākums pulkstens 19. Kad atklātā balsojumā tiks izvēlēti 5 uzvarētāju pāri. Atlikušie 10 būs 6. Vietā. Bet svētdien 15. Maijā vienības nama koncertzālē notiks noslēguma katūna balle. Uz to tiek aicināti pilnīgi visi dalībnieki. Svētku sākums pulkstens 15. Organizatori lūdz pārus vai to pārstāvjus laicīgi reģistrēties. Reģistrācija notiks no pulksteni 14.30 līdz 14.50. Vēl viens lūgums – atnest līdzi Lego vai kādu citu attīstības spēli. Šīs dāvanas vēlāk organizatori nodos otrā specializētā bērnudārza audzēkņiem, kur tiek apmācīti bērni ar īpašām vajadzībām. 5 galvenie uzvarētāji saņems vērtīgas balvas. Pirmo pāri gaida romantisks atvaļinājums pie Dienvidu jūras, otro un trešo vietu ieguvēji – turisma braucienus uz Eiropu. 4. Un 5. – dāvanas no gada kāzas 2015 organizatoriem un sponsoriem.